Nu pat jau klāt, Jāņi! Sveiciens ātri un cilti LMT Viedtelevīzijā. Es šajā pašā vietā stāvēju, ja skatās bildē, 2. martā. Tieši nedēļa iepriekš bija sācies karš Ukrainā, un pirmie čaļi bija aizbraukuši pirmajām mašīnām aizduši Ukraiņas aizstāvjiem palīgu. Tagad ir pagājis diezgan daudz laika, vairāk mēnešu, un aizvest ir vairāki simti mašīnu. To pirmo bildu bielicis Juris Pūlis, kurš bija pirmajā konvojā. Jā, mums vēl toreiz laikam uzdāvinājās atrodas tādu melnu Ford Ranger, kas laikam ar man šeit tieši trāpīja, laikam tajā redījumā, kas bija. Tur paldies no vecumniekiem. Vecumniekiem toreiz ir daudz sadāvināja, bet ir vairāk tādas vietas Latvijā, kur no kurienes daudz mašīnas nākušas. Un jā, un tā bija toreiz. Un bija tā, nu, tas viss sākās tā strauji. Un tagad joprojām turpinās kā pa brīnumu. Būtībā sanāca tā, ka mēs redzējām cilvēks, kurš skrien 100 metru distanci, un viņi apstājušies joprojām iet maratons, ne? Ja rēķina droši vien skaitā, tad jā, pagaidām kaut ko tas tempu izdodas noturēt. Viņš vēl nav baigi nokrities. Cik tu esi tuvu bīstam karam un cik tā jūs paši braucat iekšā tajā Ukrainā? Normāli mēs mašīnas atdodam uz robežas. Citreiz cilvēki atbalda līdz Ļvivai, apskatās, kā turistās. Mēs arī paši bijām aizbraukuši komandu līdz Kijevai, Reinis, Svetlana, pēc tam. Tu biji Kijevā? Jā. Okay. Mums galvenā motivācija bija tāda faktiski iepazīties ar tiem cilvēkiem, ko tu pazīsti virtuāli. Tiem cilvēkiem, ko tu esi redzējis tikai tanī brīdī, kad viņi ir raksta tev ziņas, tur kaut ko tur saka, re, tur vajag to, arī, ka mēs vedam to un to, saprast, kāds izskatās tas, ko mēs darām šeit, kāds pārnesās turien, kādās tur birojos servisos vai konteineros viņi strādā un tās mašīnas to palīdzību sadala. Mēs bijām Harkivā, kas nu tagad izskatās laikam tādā salīdzinājuši mierīgā periodā, kaut gan arī tā, ka mēs tur bijām, tad naktī kādas trīs reizes kaut kas sprāga. Nu nekāda tad garantija nav, ka neuzsarīs tavas galvas. Nē, nav, bet mēs jau tur dzīvējam salīdzinājuši drošā tajā tādā rajonā, kur tikai viens Iskanders bija atlidojis sākumā. Bet nu, tur tīri dēļ reliefa arī tad salīdzinājuši droši tā māja. Un, nu, pie pirmās prādziena, kad tev loks atsprākst vaļā, tad bišķi, kad tu salicies. Bet otrā vakarā jau, nu, tā kā jau begāti pierod pie tā. Nu, tu saproti, ja tu dzirdi tos prādzienu, nu, tad jau viss ir kārtībā. Tas nav tavs. Tad tā kā viss mierīgi. Kāda ir tā sajūta? Nu, tu saproti, ka tur tā loterija pienāk diezgan tuvu. Nu, tā sajūta ir diezgan sirreāla. Es pat, zin kā, bija grūti. Ja mēs braucām, mums arī pieveda tur līdz tajai frontes līnijai bišķi aiz Harkovas. Un, nu, tā, ka tu brauc no tāda kalna liela lejā un redzi, kā nu, mīnas pļavā sprākst. Un tad viņi teica, nu, nē, tuvāk, šodien tuvāk nebrauksim, jo šodien atkal met tās mīnas Krievi. Un tas ir, nu, tu pilnīgi it kā tu, nu, tā kā viss tas te ir, bet tā apzināties, baigi, nu, kā bišķi baila arī, protams, bet nu, īpatnē, jā, tas, nu, nav līdzīgi sajūtas dzīvē kaut kā. Tad tu vistuvāk tam karam biji Harkovā, ja? Jā, es, nu, bišķi jā, aiz Harkovas mēs tur mēs smējāmies, ka tur, nu, tā karadarbība ir nu, taisni Maskavas šosē. Un vienīgā ceļzīme, kas nebija aizkrāsot, bija Maskava 700, cik tur tie kilometri. Nu, ka tā kā viņi acīm redzot plāno, līdz viņi zina mājās, un arī viņi zina, cik tālu jāiet, ja, Ukraiņi. Bet tagad, sakiet, nonācā tajā galā, man iedomātos to situāciju. Man šķiet, ka varētu būt baigi nostiprināties tā pārliecība, ka tu dari to, kas jādara. Savu, tu no šeit aizsūt kaut kas mašīnas, kas viņus tur saņem, kur aizbrauc. Laikam vajag dabūt to, jā, reku, ir čaļi pastīties acīs. Tas ir viens no lielajiem argumentiem, droši vien mūsu pusē arī, kāpēc mēs arī braucām. Jo tā sajūta ir viena tāda, redz, mums pavidu arī tur dažādi situāti. Mēs vien paši sākam, kur raucām, mēs tās mašīnas devām patiesībā vienam cilvēkam uz viņu atbildību. Un visu cieņu tās mašīnas nonāca, nu, es arī nevajag 99 pats nonāca, kur vajadzēja. Jā, bija situācijas, ko nezinu, ierodās tur mašīna, viņai rakstīja jūs vadot Nikolajam. Atnāk puši, saka, tas Nikolais aizbrauc pēc pusstundas, cits Nikolais saka, tas īstais Nikolais. Un tur, nu, tur tu nevari tā izkancelēt, tāpēc, ka, vajams, ka tādas situācijas gadās jau kurā gadījumā, un tad tā mašīna ķer roku atrodi viņu, tad vēl cārā, vēl kaut ko. Bet vairāk ir par to, ka tiešām, ka jā, tas ir tāds saprast, ko viņi nonāk, redzēt tos cilvēkus, pie kā viņi nonāk, droši vien lielā mērā. Mēs satikāmies tur ar kara hospitāļu cilvēkiem, satikāmies ar puišiem, kas brauc uz armiju, tātad, nu, jo jāsaprot, ka pie tā cilvēku skaita, kas var šobrīd karo, tas nav tā, ka visi vīrieši karo. Tas tā, ka ļoti daudz cilvēku vienkārši dara savu darbu ikdienā,
ar apziņu, ka viņiem var nākties doties karot, vai arī tie, kas strādā labs apzīmējums, tādī pašā teritoriālā aizsardzībā viņu zemes sardzē, tad viņiem tas ir savādāk, ar, protams, ka viņi ietur patruļās pa naktīm, ko tādu dara, un dzīve turpinās, bet tādī pašā laikā visu laiku ir fons. Un viens no foniem, piemēram, kas mums bija tāds, ka mēs aizbraucām pie tā paša Sergeja, kur mēs pirmajā ar iesauklo tišu, kas bija, kur mēs pirmajā reizē vedām, tieši pirmajā konvojā pārķērām, aizvedām līdz Ukrainai. Viņam bija tas, ka viņš trāpīja šķembajā kājā, viņš joprojām ārstējās, un tad vērbācām arī pie viņa vienības. Nu, un viens no tā lietām bija, ka viņš teica, nu, it kā mierīgi, bet pirms trīs dienām, reku, bija tieši naktī, bija uzbrukuši diversanti, mēģinājuši, tur viņi apsargāja un objektu, mēģinājuši teikt objektā iekšā kaut ko izdarīt, tur, nu, reāli kauja, pēkšņi tā nakts vidū, pilsētas centrs. Nu, jā, arī tas, ka tur visi, var teikt, runā līdzīgā valodā, tur tā nepateiks, vācieši nāk. Tur vai... Buļ, ja tos viņi atšķir. Jā, tos viņi atšķir, bet būtībā grūti tādu savējumus. Nu, ir akcenti nianses kaut kādas, ar tās, nu, jūs lēnām uz ielas ejot, ar tā jau ar vienu ausu tā uztver, ka šitās, varētu būt ukraiņa akcents, ja nebūtu ukraiņa akcents, bet tas tā, nu, bet, tur, protams, pašiem viņiem bišķi vieglāk, bet ir tā sarežģīti. Ko tu esi iemācījies par šo laiku? Zini, ko es esmu iemācījies? Es iemācījies, varbūt izklausīsies bišķi dīvaini, bet, nu, saprāt, nu, vienkārši nevajag jaukties, teiksim. Nu, tāpēc, ka es pat nezinu, kā to noformulēt, bet restīvi viss, kas notiek, un kā tas notiek. Saprāt, ja mums būtu, teiksim, tas viss jādara ar tādu, nezinu, klasisko menedžmentu kaut kādu projektu vadību, mēs nevarētu izdarīt neko, tāpēc, kad nu, bez tī lietas netiek pašas no sevis. Un tāpēc man arī vienmēr, ka tur saka, jūs tur baigiet tur maleču, man liekas, kādu mēs maleču, mēs, nu, pat tu īsti pat, ne tu kaut ko esi upurējis, ne ziedojis, ne baigi piepūlies. Mēs netraucējām notikumiem notikt, un faktiski kaut kā uz mums ir uzkritis, jā, nu, ka mēs esam tās rokas tiem notikumiem, bet viņi ir iznāca paši no sevis, tie stāsti ir līdz komismam, tā kā, nu, faktiski komiski jau reizēm, kā tās lietas ir izcinās. Nu, piemērs. Nu, piemērs pēdējais bija bijis pāris dienas apakaļ, kad bijām Harkovā, vienojamies, ka mēs viņiem aizsūtīsim to mobilo vadības centru, nu, smagā mašīna 4x4, kur ieliku to vadības centru priekš dronu izlūkiem, jo tas tā dronu izlūku precizitāte ir galvenā viņa panākuma atslēga, viņa ir artilērija precīzi sašā. Viņiem to vadības centru, viņš bija ierīgots mājā un viņu nu, sabombardē. Nu, tad mēs viņam piedējām tad mobilo to centru, lai viņi var pārvietoties. Nu, viss baig forši un tieši mēs braucam burtiski atpakaļ no tās Harkovas. Un man zvana sens paziņa, tāds Kārlis Čeis, saka, klausies, es te pasūtīju čupiņu dronu no Holandas. Bet viņš nezin, ko tu esi runājis. Viņš nezin, neko jā. Es esmu runājis, neko čupiņu dronu un gribu uz Ukraiņu sūtīt. Saka, ideāli, vēd šurp tieši ir kam. Ir tēma. Ir tēma. Nu, un tad visi tur atdodam to mašīnu krāsot, viņi tūlīt jau brauc ārā. Un es no rīta braucu uz šajien, domāju, vajag nopirkt ģeneratoru. Jau trīs ģeneratoru. Tās, jā, vadības mašīnas, to ģeneratoru. Nu, un atbraucu šeit, un pa dienu iebraucu Kārlis ar tiem droniem. Viņš vērt tos mašīnas bagažnieku, un tur ir kaste ar droniem, un kaste ar jaunu ģeneratoru. Par ko viņš man vispār vienu vārdu nebija teicis, ka viņš viņu... Vai arī nesolīja atvest? Nē. Viņš saka, ģenerators arī, viņš saka, jā, nu, man liekas, ka viņiem noderēs. Nu, un tā, saprot, nakal tev ir faktiski pusdiena ietaupīts, viss pats par sevi atrisinājies, tev nav tur jāmeklē, tas ģenerators jāapsūt, jāpērk. Nu, un tā notika mašīnām neskaitāmas reizes. Tāda enerģijas harmonija. Nu, tur bija arī bija vienreiz viena izlūka paprasti, ka viņiem vajag divus labus pikaps. Es saku, labiem nu, jauniem bija grūti, tāpēc, ka mums pirkt viņus neracionāli. Viņi dārgi, tur 20 tūkstoši maksā viens, ja tu vari labāk 4 pa 5 tūkstoši. Un viņi to paprasa, saka, diez vai, un man iebrauc sētā sijā kureks diviem svaigiem hiluksiem. Vēl smieklīgāk. Tie paši, tieši tie paši izlūki. Viņi ļoti labi pastrādāja tiem hiluksiem. Pirms kaut kādām, arī akal pāris nedēļas, saka, baigi vēl divus akal labus tos. Un es akal saku, ar labiem tā, jāskatās. Un vienā dienā man piezvana divi, viens...
celtnieka kompānija un viens zemnieks. Abi vienlaicīgi, praktiski viens aiz otru, vienā dienā Amaroks. Divus Amaroks, identiskus pēc skata, Amaroks Volkswagens. Atved noziedumu. Tā, nu, tāds notiek, un es man nav tam izskaidrojumu. Vienkārši nevajag traucēt. Nu. Klau, bet tu brīžiem tā kā ieliet sociālos ziņu, vajag to šoferis. Brīžiem, kad tie šoferi laikam ir daudz, viņi tā kā pulsē tā interesi cilvēkiem aizbraukt un piedalīties, ne? Daļēji pulsē. Es teiktu, mums pēdējos kaut kādas 10, varbūt jau 15 konvojas ir tāds stabils pamatsastāvs, kas, protams, nebrauc katrā konvojā, bet brauc salīdzinoši regulāri. Un tad pie viņiem mainās un nāk klāt kaut kādi jauni. Šodien arī man šeit mums būs kaut kādi 3-4 pamatsastāvs tāds, vai kas ir biežāk braukuši. Un tad savukārt kaut kādi tur, nu, tikpat daudz, ja nebišķi vairāk, kas ir savukārt nav braukuši. Tas nākamā laikam bija tā kā tie autosportisti, bija tas kodoliņš. Jā. Bet tagad, kas ir par raksturu? Kas ir par cilvēku, kuriem ir gāzt dienakta mašīna, lai aizvestu kaut palīdzību? Kāds viņam ir raksturs, no kāda nodarbošanās, kāds dzīvesveids, kas tie paļaudīja? Ļoti dažādas patiesībā, tiešām ļoti dažādas. Un es smējos, ka es došu ikdienā tādī savā sociālajā burbulī, tu tos cilvēkus nesastāp. Tad arī daudz viņam dzīvē neesmu sastāpis, jo organizēt konveju, tu faktiski tikai viņus izsauc, piesauc, paprast viņiem pasi, informē, kur jābūt. Tad viņi atbrauc un tā reizēm tu esi, tā biežāk neesi, tad tur tas visu laiku mainās un noteikti tomlīdzīgi. Tā kā dzīvē ļoti daudz viņiem es patiesībā neesmu redzējis. Bet cilvēki ļoti dažādi, sākot no uzņēmuma vadītājiem, kuriem varbūt tā motivācija ir tāpēc, ka viņi jebkurā gadījumā ir tā kā, nu, uz priekšu dzenoši un gribu izdarīt, un viņi arī savu laiku var menedžēt tomlīdzīgas lietas. Beidzot vienkārši tādiem, kuriem, jā, nu viņam šobrīd varbūt tur nav darba, varbūt šobrīd ir darbs, tur pa vidu viss kaut kas mums skolotāji brauc tur. Viss, nu, jebkur ļoti dažādi. Tagad vasarā skolotāji var stāties rindā. Jā. Viņiem privilēja. Jā, mums ir ļoti arī dalās, mums ir brauc gan sievietes, gan vīrieši, īstenībā ļoti proporcionāli un es, nu, ļoti līdzvērtīgi tā braukšanas viss, kas ir, teiksim, nu, katrs konvojs pēc būtības veido tādu savu mazu šūniņu. Tas cilvēks, kas viņai ir nosaka to, kas ir, kā es smējos, mums ir konvoj, kur izbrauc. Nevis pilnīgi klusumā, kā mums ir viena WhatsApp grupa, tad WhatsApp grupā nāk kaut kādas ziņas. Nu, tad no rīta tu mosties, aizvien naktī gulēt, viss ir labi, no rīta mosties, skaties, kas noticies pa nakti. Vai kāds ir padežūrē, kā nu kuro reizi. Un konvēm, protams, labi būt patstāvīgam. Nozīmē to, ka labi, ka ir vadītājs, kurš tā kā ir nozīmēts, kurš zina, kurš sako līdzi, tur ir savas principus, ka mašīna apstājās. Ja tur atkal savukārt kaut kas tur, nu, kaut kādam ļoti gribās gulēt, nu, kas notiek kādā veidā. Bet faktiski otra puse ir tā, jā, ka konvoj, kas, kā es teicu, pamodas, nu, tur ir 400 audio ziņas. Nu, tad no rīta saka, nu, klausies. Tur 255. Rakstīts, ka viena mašīna apstājusies, tā kā, un Polijā, reku, tur kaut kur, kā jūs nepamanījāt, nu, tur 400 ļoti grūti noklausīties, jebkurā gadījumā. Nu, ko tad, ja katri minūte gara, tad 400 minūtes zaglās? Nu, jā, tad mēs esam vienojušies, ka, ja ir lielās problēmas, sūtiet tekstā un bildi, tad tāpat esat apstājušies, varat to izdarīt. Ja savukārt es iekšējais čats lūdzu droši visi runāties ar savā starpā, bet kā es teicu, gan klusē, gan skaļai konvoju, tas nav ne slikti, ne labi, tas vienkārši veids, kā cilvēki tur sevi nomodā un kā viņi palīdz tam visam tikt cauri. Klonā, mums tad ir, kas ziedo naudu, ir, kas ziedo mašīnas, bet tās, nezinu, 8-10 mašīnas eiro līdz tai Ukrainai, tur vajag tonnām degvielas. Jā, tur vajag tonnām degvielas, mums ļoti daudzi cilvēki, kas to degvielu ziedo, ir gan zemnieku ved. Mutis, ko varbūt pat nemaz nevajag labāk stāstīt. Ir cilvēki, kas ik pa laikam pat regulāri atved pa kādai kannai degvielas. Bija viena brīna kundze, ko es nekad neaizmirsīšu. Man zvanīja kundze no Garkalnes, ka viņa grib ziedot 60 litrus benzīna. Ja. Bet viņa nevar viņas pati panest tās kannas, tāpēc viņa ved, bet viņa vēl brauca mašīnu. Viņa ved ar 5 litru kanniņām no benzīna tanka pie sevis pilda tās lielās kannas. Un tad, kad būšot pilnas, tad viņa man zvanīšot, nu, jādomā. Vai kāds atskiem pakaļ? Kāds atskiem pakaļ. Nu, tad viņa man vienu dienu zvana, ka kanniņas ir sakrātas, pilnas, un tu esi brauc viņam pakaļ. Un tagad viņa zvanīja man nesen akals, akal pie viņas braukšu. Viņi izlasīja žurnālā, ka mums, kas jauns bija, tas mūsu Kijavas brauciens, un tur bija tiem žņaugiem, kur es teicu, ka katrs viens glāb vienu dzīvību, kas tā arī ir. Nē. Un viņi esot dabūjis 15. O. Un tagad man ir aiz braukšņiem atkal pārkārt. Tev ir atbalsta grupa. Jā, un tāda ir ļoti, ļoti daudz cilvēku. Jā. Mēs bijām Kijavā uz 3 dienām. Tas, droši vien, tas bija nedaudz it kā tuvāk. Droši vien smagākais tenī posmā bija tā iebraukšana tieši iekšā braucām pa Žitomirskajā šosē. Un tur sanāk, ir tas sanāk braukt cauri vienu posmu, tas sanāk, laikam, Irpeņas nemaldos, tas viens posms, kas ir. Un tur ir, nu, tas, kur it kā vismazāk bijis kardarbības. Un tāpat tās izstāsts savādāk daudz, un tur
kādu pusstundu, stundu mums mašīnā droši vien bija klusums tā īsumā, jo tur tomēr stāv joprojām sadeguši tanki. Tiek intensīvi kaut kas novākts, savākts, blakus ir stāvējis, kā es atceros, stāvēja tur Skanija centrs, tā kā brauc mums no Ozolniekiem iekšā. Pilnībā neskarts, viņam blakus noliktos pilnībā iznestas un sašķaidīts. Tā kā, nu, kas kā paveicās, kam tur ir pilnīgi, tas ir tāda, nu. Un tā sajūta šiem sarežģītākā tenī brīdī, kad saproti, ka viņš, nu, tur nekas nebija savādāk, kā bija pie mums. Nu, un tas nozīmē to, ka viņš atnāks var vienā dienā un palikt viņš uz ilgu laiku droši vien. Un tās sekas jau labi mājas var uzbūvēt visu pārējo, bet tas, nu, tie cilvēki arī lēnām brauc atpakaļ šobrīd. Ar mums arī arvien vairāk cilvēki brauc atpakaļ šobrīd, brauc atpakaļ uz Kijevu, brauc atpakaļ citām pilsētām. Ilgu laiku brauc pat uz Harkovu, redzēs, kā būs tagad pēc pēdējām ziņām, kas tev bijušas ir, nu, kad tur atkal situācija mainās. Bet tā realitāte došain ir tāda, ka viņš jau paliek tāpat tās apziņā, vismaz īpaši tad, ja tā ir tava vieta, kur tu esi dzīvojis vai kur tu dzīvo, viņš paliek apziņā pastāvīgi, nekur nepazūd. Tas, kas Kijevā droši vien sarežģītākais, ir tas, ko mēs arī paši vienu no tām, ko redzējām, bija tā, ka dzīvo daudz dzīvokļu mājās, jaunās, nu, tur salīdzinoši jaunās, 2000. Gados būvētās, un tev divas mājas blakus, tur viss rajons tāds smuks, viss forši, un tev viena māja, viss kārtība, otrajā māja blakus nokritus ir nevis pat raķeta, bet notriegts raķetes gabals. Un tas izstāsts tā, ka tev ir 4-5 mašīnas, kas ir pilnībā sašķaidītas, tā kā no tām šķembām, un visas mājas fasāde arī ir visa ar šķembām pilnībā, nu, tā kā cietusi, un kā mums teica, viens puisis uzgājis bija no rīta agri uzpīpēc balkonu, tā arī bija viņam pēdējā cigareta. Nu. Un tas ir tā sajūtošana, nu, tā kā, nu, nezinu, nu, gluži lozi izvilkt, nu, ne pozitīvā nozīmē lozi izvilkt, bet tas ir tā sajūta, jā, ka tev tas viss ir kaut kur tuvu un jebkurā brīdī, jebkas var notikt. Bet tenī pašā laikā, kad skan gaisa trauksme, vismaz tenī brīdī viss skanēja, visi tur saigā pa ielu, pat nepagriežās, zin kā, mēs vēl tur tā tramīgi pagriežamies, paskatāmies. Tad tur vietējie principā nepaskatās. Nu, bet vēl vairāk droši vien reku Reinim svetē esot Harkovā, tur ir vēl sarežģītāka situācija, tur nākās jau staigāt jau bruņuvestēs patiesībā, nu, kā viesiem vismaz tur. Viena kundzīte, kura pirka tā kā Oktu Latvijā mašīnai Ukrainai, tad viņas, ne, man nevajag uz kādu. Tad viņi jau tad, pat pie lielākajām ziepēm tikko aizmukuši, viņi tik mudā taisījās uzreiz atpakaļ. Tie cilvēki laikam tomēr ir tādi ļoti pārliecināti. Es domāju, ka tie, kas ir Polija, Latvija, tie noteikti, mēs runājām arī kanādiešiem, Kanādas vēstnieku, kur vēl tikāmies vēl kaut ko, tad viņam tā doma bija tāda, ko viņi teica, jā, viņi teica, ka pie viņiem brauc maz, paliek pārskat, tomēr šeit ir, nu, 24 stundas esi mājās, jebkurā gadījumā, nu, caur visām robežām, visu pārējo, tu esi ātri tikt uz mājām, un tāpēc domāju, ka šeit pie mums lielā daļa tāda, dzīvo pārliecībā par to, ka viņi varētu tikt uz mājām slidnoši ātri, un tas process, nu, tas, un ka tas var, ja pat ievilksies, tad kaut kā pabīdīsies nost no tām mājām, vēl kaut kas, nu, radīt būs iespēja, ka atpakaļ tāpat es rēķinu tās ģimenes jau, viņas bieži vien izšķirts paliek, atbrauc šeit sievietes ar bērniem, nu, visi vīrieši paliek tur, jā, labi, viņiem nav visiem jākaro, bet ārā no valsts viņas tāpat nelaiž. Nozīmē to, ka, nu, arī mums tāpatās, rekur, svetē arī tāpatās vīrs bija šeit, viņš Latvijas pilsonis, aizbrauc atpakaļ tāpatās, jo tur ir darbs, tur ir viss pārējais, dzīve neapstājās, jebkurā gadījumā. Labi, nu tagad ir aizbraukušas jau, nu, iet 500 mašīnu, ir not izveidojies gan kaut kāds profils tam cilvēkam, kurš viņas dzēna ved uz turienu, kaut kāds piedzīvu meklētājs vai beigais romantiķis vai beigais patriots, un ir kaut kāds mašīnu profils, kāds ir populārākās vai kuras var būt sagurušākās vai... Nu, zin kā, tā markā man ir ļoti, ļoti daudz, kas, jā, mainījās, varbūt, priekšstats par automašīnām vispār. Pirmkārt, man, nu, ir skaidrs, ka pie noskrējienas panelī, nu, ir tikai cipari. Tur varbūt 200, varbūt 400, varbūt 600, bet no tā reti, kad ir atkarīgs mašīnas stāvoklis. Tā vajag skaties, vai kūpi izpūtēks, jo, un arī... Nu, ļoti bieži ir tā, ka mašīnas, kuras tu domā, ka nu, šitā taču nekur neaizbrauks, līdz robežai aizbrauc un vēl tur brauc, un tās, kuras tev liekas, nu, šī nu, gan ir baigi labā mašīna, apstājās, teiksim, uzceļā. Ja? Nu, bet es kaut kā, nu, tā kā uztrenējis intuīciju, vai šitas būs gājais, vai šitas būs mērķis? Jā, ir tā, ka tu jau tā kā iesēdies tajā mašīnā, izbrauc, un, kā saka, tu jūti viņu, nu, dzīve vai nedzīve. Bet, nu, ir daudz markas un modeļi, kas ir lauzuši stereotipus, teiksim, tas pats pie Nissan X-Trails, kurš jau sākumā mēs tā ļoti nenopietni viņu uztvērām, tad izrādās, tas ir ārkārtīgi brīnišķīgs mazais. Viņš ir vienīgais mazais uz rāmi, laikam? Viņš ir mazais, es pat nezinu, viņš ir uz rāmi, bet viņam ir pilnvērtīgi pilnpiedziņa loķē, viņš maziņš, dīzeļ, ekonomiski un ļoti maz tehniski problēma ar viņiem ir. Nu,
ko remodēt. Viņi, ja viņš ir sevišķi kopts un nu, normāli uzturēts, teiksim, pat ne īpaši tur kaut kā kopts. No, ļoti, arī ļoti Japāņi, uzticams. Toyota, arī visi Kia, Hyundai īstenībā ir ļoti, ļoti tehniski uzticams. Un, sīksti kranči. Jā, jā, sīksti kranči. Un, tā visbailīgāk man piemēram no Mitsubishi pa Jera. Tie ir diezgan liels procents, un tu viņu nevari tā kā nekā viņu prognozēt, teiksim, jo ir tādi, kas ir, nu jā, tur ilgi brauc, bet arī diezgan liels procents pēkšņi apstājās kaut kas. Un, protams, klasika, tur Land Cruiseri un Hiluxi un visi tie, kas ir, nu, jau tā kā ar senu reputāciju. Ko tie cilvēki jau sāk lēnām vākties apakaļ uz Kijevu un Harkovu, tad viss tās, ka varētu cerēt, ka tas nu, tūkstotu nesasniegs un varētu likties mierā un kas varētu beigties, ne? Domāju, ka tādiem žēl cilvēku vākšanās, pat, ka tiem žēl nav indikācija. Tas nav rādītājs, ja viņi vienkārši ir patrioti, ja? Viņi vienkārši ir patrioti un, ja kuram cilvēkam grūti dzīvot svešumā, nu, ja tur neīpaši tā kā es plānoju kaut ko darīt, tas ir viens. Un otrs, protams, tas, ka, nu, nu jā, es arī gribētu beigt tos 45. mašīnu, 40. 40. 45. pāri, 20. mašīnas būtu pēdējais konvojs, bet tur ir divas lietas. Viena lieta, protams, tā, ka viņas vajag frontē, otra, protams, tā, ka viņas tā patās lieldēja mašīna, ko mēs zinām, tie paši pikapi busi, tam līdzīgas lietas, kas noderēs arī pēc tam, tad bija, kad valsts jāatjauno kaut kāda pārtika, jāizved tur, nu, tās veidīgi ļoti dažādi, teiksim, ir mums. Mēs daudz ko palīdzam tiem pašiem mediķiem, kas tā kā arī tur ārstē, vēl kaut ko dara un mēģina vismaz palīdzēt iespēju robežās. Arī mašīnas aizvest kaut ko tādu izdarīt. Mums svetai zvana, ka gubernatori, mēri un visi pārējie, bet mēs nepredzējam pēc tā, kas zvana. Mēs pieredzējam tiešām pēc tā, vai tā mašīna iet uz fronti, un vai viņi iet pēc tā, iet tiem puišiem, kuri, pa kuriem tiešām pēc brīdī šauj viņiem viņu vajag. Bet tagad pirmā tajā skrējienā, pirmie konubi skaidrs vajag maucam. Bet tagad šo arī diezgan daudz ukraiņu skraida pa Eiropu un meklē mašīnas paši priekš savējiem, ne? Arī tās, meklē. Kā tie pienākums sadalās? Arī meklē. Mēs jau šobrīd, mums ir, kā mēs patās Svetri runājām par to, ka ir fonds, bet mēs gribam jums draudzēties. Un tā, ko nozīmē tā draudzība? Mēs esam iet draudzēties, bet tā draudzība jābūt tādai, kas palīdz Ukrainai beigās. Nozīmē to, ka faktiski, nu, kā mums ir vienkārši, ja mums ir pieprasījums rinda mašīnām, mēs meklēsim, mēģinās viņas pēc iespējas dabūt, jo ātrāk, jo labāk. Un, protams, ja viņiem mērķi tie paši, mēs jau nekonkurējam. Mēs visi strādājam uz vienu. Mums vienmēr bijis tā, kā mēs varam tiem tur palīdzēt vairāk, jo viņiem tur vairāk sāp, vēl kaut kas. Bet patiesībā tā ideja ļoti vienkārši. Mēs jau visu strādājam uz to, lai palīdzētu Ukrainai izturēt, uzvarēt, tā kā, nu, vietanību visās priekšprocesā un nestāvēt zvietas. Un tāpēc tā nav konkurence, tā ļoti labdabīga konkurence šajā gadījumā. Un tas ir tas, ka viņi aizved forši, mēs aizvedam arī forši, mēs tāpat esam Latvijā. Komunicējam regulāri tiem pašiem puišiem, kas no Tukuma ved, no loko, kurienes ved tur, nu, un tas ir tāda, nu, tāda ļoti pozitīva sadarbība, es teiktu. Nu jā, būtībā tāds Ukrainis ir izskrējis no kara meklēt Eiropā mašīnu, viņam viņa jānopērk, bet te Latvijā viņi sagādās, ka saprotuši pārsvarā saziedo gan to degoga mašīnas, ja? Jā, ir arī Latvijā, arī mums brauc, piemēram, puiši no Ukrainas, kas ir pat mūsējai sākumāks ņem no mums mašīnas, arī brauc šeit, mēģina nopirkt. Nopirkt paliek grūti, tāpēc, ka mašīnas paliek mazāk, viņas paliek dārgākas, tās izmaksas paliek lielākas. Bet arī kaut ko viņi atver, ko viņi nopērk, mēs palīdzam aizvest, piemēram. Nu, tad mēs liekam iekšā konvojā arī, un dažādas liekam iekšā konvojā mašīnas. Šodien arī es, piemēram, draugs cilvēks atpakaļ, viņi pat nopirkusi mašīnu savām vajadzībām tur Ukrainā, bet tā mašīna, protams, nav ne jauna, ne laba, tāpēc mēs vienkārši ņemam iekšā konvojā, vismaz kāds to cilvēku, tā ir meitene ar trīs bērniem, lai vismaz kāds viņu pieskata. Nu, tad saplīdz kaut ko vēl, jā, aizvelk, vismaz kaut kādas tādas lietas izdara. Nu. Un līdzīgi tiem pašiem ir ukraiņiem arī, protams, ka viņi tiek ārās Eiropu, viņi pērk tiem mašīnas, ja mēs varam palīdzēt, mēs palīdzam iespēju robežās, bet, nu, tas viss jau darbs ir uz vienu mērķi, tam jau tur nav liela nozīme, kurš tur vairāk, mazāk, vēl kaut ko. Degvielu joprojām atvedīgi pa laikam, kur atveda reku zirgu barību, atveda, teiksim, iedeva tur zirgiem, kur ar tā patās cieši. Ļoti joprojām ļoti dažādas lietas, kā Reina saka, kosmoss tur palīdz, un tad katreiz bieži vien ir tā, ka reku tev vakardien zvana, mums tur obligāti vajag šitādas mašīnas, mēs sakam, nu, tādas sen nav redzētas. Yeah. Un tāpēc dienas tā zvana saka, tieši atvedu pagalmā ieved reku. Vienkārši tā ir, viss saliek savās vietās. Man arī jāsāk uzticēt kosmosu. Tad atkal ik pa laikam uznāk ar uzplūdi, ka tās mašīnas atkal saziedo. Un tā nauda, nu, saprotu, paradoks, ka tev, nu jā, tajā pirmajā vakarā es atceros, ka mēs runājām, mums bija saziedot 20 tūkstoši, laikam, ja? Pirmajā tagās citienā. Ārprāts, cik daudz, nu, protams, jo tu rēķinājies tur maksimums dienu trijiem,
Tagad, kad tev paliek 20 tūkstoši, tev liekas viss. Nu, sausajājiem. Viss ir mīnus. Nu, nav vispār vairs naudas un neko nerizdīt. Bet tā tu visu laiku dzīvo tiem nu, dažiem desmitiem tūkstoši. Tā kā, nu, tur ir rezervi, jo tā pļava, kas ir, viņam tā pati jāaizsūta. Un tev tur 5 tūkstoši eiro degvielā aiziet nedēļā, viņus tur aizsūtīt. Ja? Un tu vat, nu, it kā to rezervīti mēģina dzīvot, lai tu vismaz vari aizsūtīt, bet tā, ka tu, un jau nevienu brīdi nav sajūta, ka nenormāli daudz naudas bijis. Un tad es tikai brīdi apakaļ, jā, domāju, nu, grāmatvedis man paprasīja to kontu apgrozījumu pa visu to laiku, un es biju uz lielas pauzes, ka izrādās ir, nu, miljons eiro, bet tas ir tikai naudā. Tas ir saziedotā nauda. Un no visām mašīnām, puse apmēram ir pirktas un puse ir saziedotas. Nu tā tad faktiski tas apgrozījums no tā viena tvīta ir tie apmēram nu, uz 2 miljonu kopā šobrīd. Un tas ir abnormāli. Tas ir tāds ļoti labs mērījums, cik nu, Latvijā cilvēki atbalsta Ukrainu. Jā, un pie tam tas ir vēl viens, ka tie nav, nu, ir pāris lielie ziedojumi, bet būtībā nu, tur 70-80% no visa ir nu, tur 20-50 eiro, ja? Tāds. Un tas ziedotājs skaits ir, manuprāt, 10 000. Tā kā, jā, tas ļoti labi parāda to, nu, to ka, nu, ka tas ir arī plašs sabiedrības atbalsts. Man gan nav skaidrs, kāpēc mēs tādu ieguvām. Nu ko, process turpinās. Mēs esam ļoti labi atbalstījuši Ukraiņus visu šo laiku ar ļoti daudz naudas, daudz degvielas, daudz mašīnām. Process vienmērīgi soli pa solim iet uz priekšu. Un arī tagad ir svētki, Līgo, Jāņi, esam brīvdienās. Tik un tā neaizmirstam, mums ir jāturpina palīdzēt Ukrainai. Un darīsim to ikdienā, tāpat kā to dara Čeļi no Twitter konvei, un mēs arī turpināsim sekot līdz šiem notikumiem. Tiekamies ar jums LMTV televīzijā. Ātrum cilti. Uzredzi.